Re, viss ēters ir te! Tas, ko mēs redzam ikdienā, inflācija, cenas kāp, inflācija aug, un par to arī turpinājumā runāsim. Eiropas centrālā banka aizdītajā ceturtdienā nolēma palielināt bāzes procentu likmi, tādējādi īstenojot pirmo paaugstinājumu pēdējos 11 gados. Un banka norādīja, ka procentu likmi palielināšana palīdzēs cīnīties ar augsto inflāciju un nodrošinās to, ka pieprasījuma apstākļi atbildīs bankas inflācijas mērķu sasniegšanai vidējā termiņā. Eiropas centrālā banka arī pavēstīja, ka procentu likmes turpmāk varētu tikt palielināts atkārtot atkarībā no situācijas attīstības. Un šobrīd uz sarunu esam aicinājuši Latvijas bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku, kuru esam sazvanījuši. Labrīt! Labrīt! Jā, par Eiropas centrālās bankas ceturtdienas lēmumu runājot, izskaidrojot nedaudz plašāk, ko tas pēc būtības nozīmē. Eiropai tā no malas varētu šis tāds vēsturisks lēmums un notikums. Inflācija viennozīmīgi ir problēma, un jau no pagājušā gada decembra mēs pakāpeniski sākām mazināt atbalsta programmas, un tās jau ir izbeigts pilnībā šī gada jūnijā un jūlijā. Proti, pagājušā ceturtdienā mēs pacēlām arī procentu likmes, un šis no dienas, kā jūs minējāt, nebūs ne pirmais, ne pēdējais procentu likmju tās solis. Ja? Un tas tiek darīts ar mērķi, lai inflācijas sāpes būtu pēc iespējas īsākas, lai inflācija neiesakņotos, ja? Un tad, kad šie kara efekti pamazām izzudīs, ja, ka naftas cenas vairs nekāp, tad arī nebūtu tā inflācijas spirāle, kas inflācija turpināt dzīt uz priekšu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka aizņemšanās kļūst dārgāk, un līdz ar to tas arī piebremzēs to ekonomisko aktivitāti. Ir minēts, ka procentu likmes turpmāk varētu palielināt atkarībā no situācijas. Kazākungs, kādi varētu būt tie apstākļi vai šīs situācijas, kad procentu likmes varētu vēlreiz kāpināt? Nu, galvenais efekts, protams, ir skatīties, vai inflācija turpina augt. Un tad noteikti procentu likmes būtu jāceļ. Un otra lieta, inflācija nekrīt. Ja? Ja inflācija sāks diezgan strauji samazināties, tad, protams, šim procentu likmu kāpumam būs jābūt mazākam vai diezgan ātri jābeidzās, bet pašreizajā brīdī, ko mēs redzam, ka inflācija diemžēl saglabājas augsta, un riski no inflācijas ir tiešām, tā ir piekļūt vēl lielākai. Ja, līdz ar to šajā brīdī tas stāsts ir par to, ka procentu likmes turpinās augt, un procentu likmes tās, ko cilvēki un uzņēmumi izmanto ikdienā un arī valsts, kurām aizņemās, jau ir auguši krietni straujāk nekā tas procentu kāpums, par ko mēs pagājušajā nedēļā pacēlām šīs likmes, jo finanšu tirgi reaģē ātrāk, viņi reaģē uz gaidām, viņi reaģē apsteidzoši. Un mēs redzam, ka procentu likmes šī gada laikā ir diezgan būtiski jau auguši pat pirms likmes paši tik pacelt. Piemēram, paskatāmies uz 3 mēneša Euribor, kas tiek izmantots daudzos gadījumos kā tāds pamats kredītu ceļošanai, tad šī gada sākumā tas bija aptuveni mīnus 0,5%, tad pašreizējā brīdī tas jau ir aptuveni plus 0,2%, tā kā tas kāpums jau ir bijis, ja, un tuvākajā laikā mēs redzam, ka tas arī turpināsies. Pēc Eiropas centrālās bankas ceturtdienas lēmuma paaugstināt bāzes procentu likmi vairāk par iepriekš planoto ceturtdienu pieauga arī eiro kursa, atvainojos, un zināms, ka eiro vēl nedēļa iepriekš pirmo reizi 20 gadu laikā uz brīdi kļuva mazāk vērtīgāks par dolāru. Šobrīd tad sanāk, eiro kursa ir noturēts? Nu, eiro pašlaik ir mazliet virs paritātes, ja, apmēram 1,02 dolāru par 1 eiro. Vairš eiro ir problēma arī inflācijas dēļ, un līdz ar to, teiksim, vairš eiro to inflāciju padarīt sliktāk, jo liela daļa no dažādām, jo īpaši energoresursu lietām ir tiešām cenotas pasaulē dolāros, un eiro kļūstot lētākam, tas nozīmē, šīs preces arī kļūst dārgākas ikdienas patēriņā. Pašreizējā brīdī eiro vērtība ir virs paritātes, ja, un vājš eiro nu dienu būtu arī viena no lietām, kur centrālā banka ļoti uzmanīgi skatās, lai tas neradītu inflācijas problēmas, lai nepadarītu inflāciju vēl sāpīgāku. Ir kāda apstākļa, pie kādiem šis eiro kurs atkal varētu kļūt mazāk vērtīgāks par dolāru? Nu, tas galvenais iemesls, kāpēc eiro tiešām šajā brīdī ir vājš, ir karš. Ja. Karš te pat blakus eirozonai, līdz ar to tas ir tas galvenais negatīvais efekts, kas ir novilts, diemžēl, gan Eiropas ekonomiku,
Jā, tādā riskantākā situācijā izaugsme ir kļuvusi lēnāk un bažas par tādu jūtamāku sabremzēšanos šī gada otrajā pusē, jo īpaši gada beigās, manuprāt, ir diezgan būtiskas. Ja? Un arī karš ir pavilcis inflāciju uz augšu, kas to ekonomiku pašu arī pēc tam bremzē. Ja? Līdz ar to galvenais eiro vājuma iemesls ir karš Ukrainā. Un ja karš Ukrainā beigtos, tas, protams, stiprinās eiro. Kā šie visi faktori, ko jūs nu pat minējāt, ietekmē Latvijas ekonomiku vai mūsu ekonomikā būs gaidāms kāpums? Mēs pašreizajā brīdī redzam, ka ekonomika vēl lēna, bet aug. Ir daži sektori, kas aug ļoti labi, uz eksporta vērsts. Sektori aug ļoti labi. Mēs redzam arī atsevišķās jomās mājasaimniecības turpina tērēt diezgan labi, ja? Bet ar tik augstu inflāciju, protams, tas tēriņa temps noturēties nevarēs. Arī pasaules ekonomika visticamāk dēļ šīs augstās inflācijas tā bremzēsies. Mēs redzam, ka ASV centrālā banka ir teikusi, ka viņi arī celas likmes diezgan strauji, kas, lai ierobežotu inflāciju, līdz ar to tas tā bremzēs arī ASV ekonomika. Līdz ar to pašreizajā brīdī Latvijas ekonomika vēl aug, bet uz gadu mīju no rudens būs grūts, ja, ekonomiski rudens būs grūts, augstās cenas spiedīs mājasaimniecībām, tērēt mazāk, līdz ar to valdības mērķēts atbalsts ir ļoti nepieciešams. Eksportētāji arī visticamāk sāks redzēt, ka tempi samazinās, jo pasaules ekonomika aug lēnāk. Līdz ar to ļoti iespējams, ka gadu mīju Latvijas ekonomikā būs sabremzēšanās. Varbūt pat tehniska recesija, protams, no 4. ekonomika mazliet saruks, bet par tādu ļoti dziļu krīzi, ja, par dziļu krīzi pašreizajā brīdī runāt no dienu nav pamata. Līdz ar to tā vairāk ir tāda sabremzēšanās. Jā, nevis krīze. Tas, ko šobrīd Latvijas valdība ir likusi galdā kā atbalsts Latvijas iedzīvotājiem domājot par nākamo rudeni, vai tas ir pareizais virziens, kurā iet? Tas ir pareizais virziens, jo tik plašs cenu kāpums. Ja, un paturēsim prātā, ka šajā brīdī tas inflācijas cenu kāpums ir kļūst pat straujāks nekā tas bija burbuļu laikā 8. Gadā. Faktori gan ir citi. Līdz ar to šajā brīdī no dienu nav jāiegrošas. Ļoti strauji izdevums, ja? Bet šajā brīdī ir jāpalīdz tas inflācijas tāpes mazināt. Un šeit tiešām mērķēs terminēts atbalsts mazāk aizsargātajām iedzīvotāju grupām ir ļoti nepieciešams. Līdz ar to valdības soļi ir pareizajā virzienā, kā tas precīzi tiks realizēts, to mēs, protams, redzēsim, tad, kad šīs atbalsts programmas sāks strādāt. Bet ar atbalstu šai ziemā, protams, nu viena nebūs gana, ir otra lieta, ko valdība ir sākusi darīt, un kas arī ir pareizi, bet tur tas process ir jādara krietni plašāks un apjomīgāks vēl joprojām, ir piemēram energoefektivitātes lietas, ir ekonomikas struktūras pārmaiņas, ielāgojoties pie jauniem enerģijas veidiem, ja, tās pašas saules baterijas iedzīvotājiem jāizmanto vēja, iespējas un tā tālāk. Līdz ar to viena lieta ir mazināt to inflācijas kāpumu šajā brīdī, un tas sāpes no ļoti straujās un augstās inflācijas, bet otra lieta ir būt gataviem ekonomikai ilgstoši pielāgoties šiem struktūrālām pārmaiņām. Kazākungs, sarunas noslēgumā es vēl ļoti tā, varbūt īsi gribu pieskaties vēl vienam jautājumam. Faktiski 5 mēneši ir palikuši līdz Latvijas Bankas un Finanšu un Kapitāla tirgus komisijas apvienošanai. Kādi šobrīd vēl darbi palikuši darāmi? Nu, darbi ir ļoti daudz tehniski, dažādi normatīvu pārmaiņas un tā tālāk, bet galvenās lietas lielā mērā jau ir padarītas. Bankas struktūra ir zināma, darbinieki, kas turpinās strādāt, ir zināmi. Līdz ar to darbs tiešām ir ļoti apjomīgs. Mēs esam sākuši laikus jau gadu atpakaļ, un tie ieguvumi, ko mēs redzam no abu institūciju apvienošanas, lielā mērā tiek izmantot jau šajā brīdī. Lietas, ko mēs jau darām kopā. Līdz ar to process tiešām ļoti sarežģīts, ļoti apjomīgs. Liels paldies maniem Latvijas Bankas un Finanšu un Kapitāla tirgus komisijas kolēģiem un kolēģiem, par lielisko darbu tik tālu, un man nav nekādu bažu, ka mēs laikus visu arī paspēsim izdarīt. Abu institūciju apvienošana, tātad nākamā gada 1. janvārs. Paldies šorīt, teiksim, jums par sarunu. Paldies. Paldies, Mārtiņš Kazāks, Latvijas Bankas prezidents, šorīt pie mums rīt.